3 valstis, kurās nauda kļuva pilnīgi bezvērtīga. Vācijas marka. Vācija 1923. gads. Mēneša inflācija sasniedza 29,5%. Cenas dubultojās ik pēc 3–4 dienām. Algu maksāja 2 reizes dienā, jo nākamajā dienā tā jau bija bezvērtīga. Otrais piemērs – Zimbabves dolārs. Zimbabve 2008. gads. Mēneša inflācija gandrīz 80 miljardi %. Cenas dubultojās ik pēc 24 stundām. Par 100 triljoniem Zimbabves dolāru varēja iegādāties maizi. Trešais piemērs ir Venecuēlas bolivārs. Venecuēla 2018. gads. Gada inflācija sasniedza 1,700,000%. Naudu nesa maisos, vēlāk to vienkārši dedzināja. Cenas mainījās katru dienu, dažreiz pat stundās. Visi šie hiperinflācijas piemēri sākās pilnīgi vienādi. Valdība drukā naudu, lai glābtu ekonomiku.